Re, viss ēters ir te! Viens no Rīgas vicemēriem Edvards Smiltēns 14. Saimes vēlēšanās tika ievēlēts jaunajā sasaukumā. Aizvakar viņš ievēlēts par Saimes priekšsēdētāju. Līdz ar viņa ievēlēšanu Saimā galvaspilsētas domas opozīcijas frakcijas saskaņa aicinājusi Rīgas domē likvidēt trešā vicemēra amatu. Vai tas varētu arī notikt? Gan par šo, gan arī citiem tematiem šorīt saruna ar Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt. Labrīt. Vispirms gan mēs gribējām pajautāt atsaucoties uz šo ziņu par traģisko pagājušā gada uguns nelaime par hostelu, par bojā gājušajiem. Pēc tam Rīgas doma arī solīja ļoti cītīgi monitorēt šādu veidu uzņēmēju darbību, nelegālu izskaust to, vai varat iezīmēt vairāk nekā pusotra gada laikā, kā šī situācija ir mainījusies? Mēs kopā gan būvāli, gan pašvaldības policija cenšās apmeklēt, ja ir ziņas par to, ka tur ir kāds nelegālais hostels, bet arī mūsu rokas joprojām daudz, kur ir sasiets. Mēs varam tikai lūgt novērst nelikumīgu būvniecību, neslēgt hosteli. Tāpēc kas var tas tajās sasietajās rokās? Ir vairāk likumu, kur jāveic ir izmaiņas. Es esmu gandrīz, ka jau ugunsdzēsiem šobrīd rokas ir atraisītas. Tur ir vajadzīgs vēl pāris izmaiņas. Mēs arī šīs likumdošanas izmaiņas esam iesnieguši gan ekonomikas ministrijā, gan arī parlamentā. Tā kā es ceru, ka tur vienkārši ies uz priekšu. Mēs varēsim vienkārši darboties daudz izlēmīgāk. Nu, ko jaunais parlaments ir solījis strauju rīcību. Jā, 14. Saimes deputāti jau ir sākuši savu darbu. Vai nu kā pamainīsies darbs Rīgas domē? Nu, pēc virkne deputāti no Rīgas domas aiziešanas un darba Saimā. Darbs nav pamainījies, bet ir vakantes, un šīs vakantes lēnām tiek aizpildītas. Trešais piemēram, mājokļu vidus komitejas vadītājs Edmunds Cepurītis ir ievēlēts Saimā. Šobrīd mūsu frakcija kustībai par progresīvu ir izvirzījuši jaunu pārstāvu, kas ir viņa vietniece Selīna Vancāne. Neviens nešaubās par viņas profesionalitāti. Šobrīd viņa iznaigā frakcijas, stāst par savu programmu, atbild uz jautājumiem, uzklaus citas frakcijas, lai mēs viņu varētu virzīt par komitejas vadītāju. Nu, tā skaitā ir arī vakanta, jā, vicemēra vieta. Vai šis vicemēra amats tiks saglabāts, jo, nu, piemēram, saskaņa aicina to likvidēt, tādējādi mazinot izdevumu? Nu, likvidēt šo amatu nozīmē, principā, šobrīd atvērt pilnīgi no jauna koalīcijas līguma un atkal pārdalīt visu politiskās atbildības. Man šķiet, ka šobrīd šis ir viss nepiemērotākais moments to darīt, tāpēc, ka mums priekšā ir budžeta pieņemšana un ir ļoti grūta ziema. Man pēc šobrīd deputātiem jāizdara tas, ko mēs esam solījuši saviem vēlētājiem attiecībā uz palīdzību šajā grūtajā ziemā. Pēc tās, kā jau esmu publiski arī teicis, varam arī pie šādiem jautājumiem atgriezties. Veidot šo koalīciju, mums tika teikts, ka Edvards Smiltēns būs tātad vienu termiņu pusi, otru pusi būs mēra kandidāts Ienārs Celinskis, kurš, manuprāt, ir lielis tieši vides un energoefektivitātes jautājumos. Vai tiks virzīts viņš un vai tas būs kā cits šobrīd Nacionāla apvienība un Latvijas reģiona apvienībā nav nākusi ar savu priekšlikumu. Jūs vēl neesat arī šo prasījis, jo Edvards Smiltēns jau ir Saimā. Es saprotu, ka nesteidzās tā iemesla dēļ, ka šobrīd jau Saimā ir tie, kas ir tā saucamajiem cietējiem mandātiem, līdz ko tiks izveidot valdība, atkal mainīsies Rīgas domas sastāvs, jo vēl vairāk deputāti varētu aiziet uz Saimu. Tas nozīmē, ka vienkārši šobrīd arī varbūt īpaši teiks tam nav. Edvard Ratnieku vārds izskanēs kā iespējamā vicemēra amata ieņēmēja vārds, vai redzat labu sadarbību ar viņu? Publiski esmu šo dzirdējis, bet mums šobrīd tiešām vēl nav bijusi pat tādu saruna domas, vismaz nemanā kabinetā. No šī vicemēra amata, kāds līdz šim ir bijis lielākais iegums Rīgas pašvaldībai? Es domāju, ka tie darbi, kas tika uzsākti attiecībā par metropoles ieviešanu un sadarbību ar pierīgas pašvaldībām, protams, ir Edvards Smiltēna panākums. Un es teiktu, ka tur vajadzētu turpināt darbu šajā virzienā. Bet vai tā būs šī vicemēra prioritāte, es nezinu. Runājot par to, ko izdarīja iepriekšējā valdībā, nu, zinām, ka iepriekšējā varam ministrijas vadība apturēja Rīgas teritorijas plānojumu. Jūs pats arī minējāt, ka tas tiešām slēdz durvis daudz un daudz miljonu investīcijām mūsu galvaspilsētā, piemēram. Vai cerat, ka jaunā Saima, nu, arī topošā valdība, teiksim, būs sadarboties gribošāk un spējīgāk ar galvaspilsētu? Nu, ne tikai ceros, esmu saņēmis arī solījumus, nu, vismaz solījumu šo jautājumu izskatīt no apvienotās saraksta. Jaunā vienotība ar to ir paziņojusi jau publiski, es esmu gandrīz, ka premjers Krišjāns Kariņš to pat ir gatavs iekļaut valdības deklarācijā. Nu, izņemot pašu ministriju, neviens nešaubās, ka tas bija politiski motivēts lēmums, gan Latvijas teritoriju plānotāja asociācija, gan pašvaldības savienība, gan arī citi. Līdz ar to pie šīs ekonomikas, krītošās ekonomikas, šī būtu ļoti laba ziņa, kas vienkārši būtu visas valsts interesēs pavērt atkal iespējas ekonomika iepūst, investīcijām iepūst Rīgā. Jā, sadarbības memorands šodien visticamāk tiks parakstīts, pēc tam būs personālijas un pēc tam arī taps valdības deklarācija. Nu, bet šobrīd jau mēs redzējām tādu nelielu stīvēšanos pirms tika nolēmts, ka trīs partijas veidos jauno koalīciju starp Nacionālo apvienību un progresīviem. Kā šīs acīm redzamās domstarpības, teiksim, valdības veidošanas procesā šobrīd ietekmēs darbu Rīgas domē, kur jau viņi strādā koalīcijā, gan progresīvie, gan Nacionālo apvienību? Nu, vēlreiz var uzsvērt, ka šo divu gadu laikā es nevaru nosaukt nevienu
reizi, kad ir bijušas kādas domstarpības, kas nebūtu tās nepārvaramas domstarpības. Pašvaldības līmenī un nevienu reizi neviens ideoloģiskas domstarpības. Jūs jau vairāk kārt pieminējāt arī šo sarežģīto budžetu, kas būs jāpieņem, ekonomisko krīzi, to, ka cilvēkiem arī plaša palīdzība būs nepieciešama. Rīga un taupības režīms. Kas šobrīd tiek darīts, kas vēl tiek plānots? Nu, sākam jau lēnām pierast pie jaunajām temperatūrām. 19,5 grādi mums ir domē, un piekdienās mums domē pat ir 16 grādi, tāpēc, ka jāstrādā tad ir attālināti, lai trīs dienas mēs varam nogriezt temperatūru zemāk. Cik liela ietaupījuma tas dod? Vēl nevar zināt, mums Dievs ir lutinājis ar siltu oktobri, un līdz ar to apkuru pa dažādās dienās varēja pat izslēgt pilnībā ārā. Es domāju, ka mēs tikai novembrī varēsim pateikt. Mēs redzam gan ietaupījums elektrībā šobrīd, jo tieši viena tumšā stunda diennaktī, kas ir no 3 līdz 4, tā gan ir iedevusi līdz 6,7% ietaupījumu. Tā kā mēs tobīd, nu, taupam uz katru spuldzīti, kuru var vēl izslēgt ārā. Arī šorīt braucot uz studiju, es redzēju, ka nu, daudz privātu māju īpašnieki ir izslēguši arī fasādes. Jā, bet jāteic, ir daudz dažādas arī iestādes, kur šīs temperatūras samazināt nevaras. Runāju, piemēram, par zooloģiskais dārs, botāniskais dārs. Sociālās aprūpes centri. Sociālās aprūpes centri, tie paši muzeji, kur ir jābūt zināmam mikroklimatam, lai eksponāti vienkārši nebojātos. Vai šobrīd ir kāda aprēķina? Cik pašvaldībai dažādu pašvaldības iestāžu tieši šie rēķini izmaksā? Tas plāns, ko mēs diezgan rūpīgi bijām sasādījuši, apmēram 10 miljoniem vajadzētu tapt ietaupītiem. Tas gan bija rēķināts pie tām cenām, kad elektrība bija vidējo 40 centi, tagad jau viņi atkal nokritos nedaudz uz 24 centiem, tāpēc šie aprēķiniem visu laiku mainās. Mēs esam nobežījušies par to, ka nākamo gada budžeta pieaugums, kas varētu būt kāda 50 miljoni, viss varētu aiziet tikai energo resursu apmaksām, līdz ar to mums atkal nepalikt naudu nevienai citai prioritātei. Vēl aktualitāte, kas bija pirms pāris nedēļām saistībā ar skolā ēdināšanu. Skolās, kad vecākiem bija jāslēdz līgumu par līdzmaksājumu ar šiem uzņēmējiem, kas piegādā ēdienu, tad bija tāds diezgan liels problēmas. Kāda situācija šobrīd? Ja objektīvi ir jāatzīst, ka uz to brīdi šī sistēma nebija gatava, un līdz ar to problēma bija, un tas bija departamenta direktora Māra Krastiņa uzdevums kontrolēt to, jo, lai gan šī sistēma ir tā, ko izvēlējās ēdinātāji, nu, kādam taču no mūsu puses bija jānokontrolē, vai tas strādā vai nestrādā. Šobrīd bija problēmas atrisināts? Nē, vēl nav tā labā ziņa, ka visi ir noslēguši līgumus. Vienalga, vai tas ir caur sistēmu, vai individuāli, vai elektroniski, bet līgumi ir parakstīti, mēs labi zinām, kuri bērni ēd, kuri neēd. Mums tagad no šīs nedēļas ir ieviesta, ka varēs arī E-klasē atteikt pusdienas. Un vēl viens jautājums, kas nav līdz galam atrisināts, kad tad tomēr varēs atteikt vecāku pusdienas. Es pilnībā piekrītu vecākiem, kad iepriekšējās dienas vakarā tu vēl nezini, vai no rīta bērns pamodīsies vesels vai nē. Tāpēc šo jautājumu vēl ir jāatrisina, tur nāk kopā vecāku organizācijas rēdinātājiem un meklē labāko risinājumu. Maksājumi joprojām jāveic uz Lietuvas kontu? Nu, bet viņš nonāk Latvijas kontos, tas ir tikai tāds starpniecības konts un apkalpošanas maksa no tā nemainās. Latvijas bankās būtu tāda pat. Es tagad divas dienas gāju centram un šeit tāda aktīva rosība Ģertrūdes ielā nav bijuši pēdējo mēnešu gadu laikā vispār kopumā, bet ja tā runājam nopietni, tad termiņi jau nokavēti ar šo Ģertrūdes ielas pabeigšanu. Vai ir kādas sankcijas paredzētas par būvnieku? Jā, nu, būvnieks pats nav iekļāvies sevis noteiktajā termiņā, cietēt no tā ir viss ieskaitot viņu. Šobrīd pa katru dienu, ko viņš ir objektā, viņš maksā mums sodu naudu apmēram 1300 eiro mēnesī dienā. Skaidrs, ka tie attaisnojumi ir tādi, ko mēs dzirdam pa visiem objektiem. Nav darba roku, nevar laicīgi dabūt preces un, protams, cenu pieaugumi. Nu, man tas nepārāk pārliecina, tāpēc vienalga šī soda nauda būs jāmaksā, bet nu, objektīvi tā ir problēma. Nu, būsim godīgi, šobrīd darba roku trūkums ir, vienkārši darba tirgus ir beidzies Latvijā. Ko viņi dara? Viņi ņem nost darbinieku ugunsdzēsējiem, armijai, policistiem. Un, man liekas, visi, kas ir bijušajā studijā un šeit sēdējuši par šo jautājumu, ir sūdzējušies. Kāds jauns termiņš izvirzīt viņam? Es vairs termiņus pat skaļu negribu baidos nosaukt, bet skaidrs, ka es ļoti ceru, ka līdz valsts svēkiem mēs ar to jautājumu tiksim galā. Ģertrūdes ielas pārveidošana par Gaja ielu ir reāls plāns vai šobrīd tāda vēlmi domāšana? Nu, citiem nevēlmi pilnīgi noteikti. Varbūt jāprecizē ne gājēja iela, bet ne tāda iela, kurā var braukt cauri tranzītā. Respektīvi, protams, ka tie māja iedzīvotāji var doties automašīnu uz mājām, bet vai tā ielai jābūt ir caurbraucamai Rīgas ielai? Es par to esmu skeptisks, es esmu par to rosinājis diskusiju. Mums strādās darba grupa, šoreiz būs tiešām mēs iziesim pilnu aplī arī sarunās ar visiem uzņēmējiem iedzīvotājiem, ko viņi par to domā, un es teiktu, ka pavasarī mums uz to vienkārši ir jāiet. Jūs jau pieminējat 18. novembris, pirms tam arī vēl Lāčplēšu diena 11. novembris, kas gaidāms galvaspilsētā, kā svinēs Rīga šo svētku? Lai arī 18. novembris mums katru gadu ir tas pats, un mēs svinām Latvijas neatkarības proklamēšanas dienu, mēs tomēr šogad pastījāmies uz šobrīd nedaudz savādāk, caur tādu prizmu, kas ir mūsu brīvā griba.
un mūsu spēks iekšējais nelocīties arī tādos nu, juku laikos. Un te mums nāk prātā mūsu Dižgardas Knuts Kujnieks un viņa dzejas rinds. Un tāpēc visu Rīgu, jo šobrīd šie Knuts Kujnieks stiprie vārdi rotā gan mūsu lielformāta 30 plakāts, gan arī 85 stendus. Un otrs stāsts ir par Latvijas karogiem. Jo katrs karos, ko mēs pilsētā izlaikam arī ar savu stāstu, pirmam Liberta dzimta stāsts, kur Krievu armija ienākoši šis karogs tika sadalīts trijās daļās, paslēpts un 90. Gadu laikā Liberta dzimta to karogu bija atradusi, un viņš atkal kalpo kā dzimts nu, svētas karogs svētkos. Lūk, šāda stāsta šobrīd ir savākta un ir rotā mūsu pilsētu vidi. Bet, protams, tie stendi, kas pagājušajā gadā ļoti patika iedzīvotājiem, kur bija latviešu tautdziesmas un spēka vārdu izgaismot, tie šogad arī pilsētā ir izlikt, un pilsētnieki to jau priecājas. Un svēku svinības būs, nu, tas, nu, tā mēs neatsakāmies, bet atsakāmies no uguņošanas. Ja, nu, kaut ļoti daudz dažādu tematu mēs šorīt paspējām izrunāt. Paldies, un, protams, lai jauks arī šis svētku laiks. Paldies, Mārtiņš Staķis, Rīgas mērs šorīt.